es atceros šo vīru, baikeru, kas runāja dzejā, ja, veselī. Un mēs bijām aizbraukuši ciemos uz pansionātu, uz Usmas pansionātu. Pie šiem cilvēkiem mēs tur aizlūdzām par vienu vīru, kurš pēc nākamā diena laikam šaizgāja. Ja. Tad viņš bija, viņš nebija kristietis, viņš bija tatārs pēc nacionalitātes, un viņš bija musulmāns laikā. Es viņam pateicu, ka ir Dievs, kas viņam ļaus dzīvot, tad viņš aizies. Ja tu gribi pieņemt tādu kungu, viņš pieņēma. Un tajā pašā reizē par mums arī aizlūdzu. Pēc tam zinu, kā tur kafijas dērā. Par vienu aizlūdzu, par otru. Aizlūdzu par mani, šie paši cilvēki. Zinu, kad kristiešiem patīk lūgt. Tas nozīmē, ka ļaut iziet caur sevi Dievam. Un tagad man blakus sēdē Alda. Un tagad, nu kā, nu zinat kā, nu labi par Aldu arī liek palūdz. Mums priekšā bija tādi galdiņi, kafija. Tagad, tu zinat, mēs bijām visi, tur bija gan šī te Evelīna, Mērija, Lea un Veselīs. Un viņi zinat, nu tādi formāts, kā viņi lūdz, viens pēc otra. Visi uzliekot rokas, visi, ko Dievs runā. Un tagad, kamēr sievietes lūdz, pirmā sieviete, lai bija Mērija, kas sāka lūgt, viņa palūdz kādu laiku. Veselīs tā kā staigājas priekš uz atpakaļ, tā kā meklēdams Dievu. Pēkšņi viņš paņēma atgrūžu nost, viņš pagrūda nost visus galdus, krēslus. Nogūlās uz zemes, uz vērtu. Aptier viņai kājas. Un palika visu lūkšanas laiku tā. Viņš neko nezin. Viņš nezin viņas grūtos laikus viņas dzīvē. Viņa nav saņēmusi ziedus no savu vīru. Viņa nav saņēmusi skaistos vārdus un tāda bija dzīve. Viņa nebija viegli. Viņa ir izgājusi šo dzīvi. Vīrs ir aizgājis tagad, nu, debesīs. Bet tā dzīve nebija viegla. Un tam ir sekas šajā dzīvē, šajā visā tavā dzīvē. Viņas priekšā neviens vīrietis nekad nebija ziedis dāvnēs uz ceļu, nebija stāvējis. Un nebija šis romantiks viņas dzīvē. Bet Dievs, vien vīri un Amerikas, kurš gulē minūtes 15 uz vēderu viņas priekšā un slavē Dievu. Tas bija kaut kas neizsakāms. Un es sapratu, Dievs redz mūsu. Dievs ir redzējis visas mūsu asaras, visas mūsu bēdas, visas mūsu šos nepareizos ceļus. Mēs jau paši tos ceļus arī bieži vien gājām, jo mēs nezinājām Dievu. Mums nebija svētā gara, kas mums palīdz ceļus iet. Mums nebija, kas mums mierina, jo viņš bija mierinātais. Svētais gars ir mierinātais. Mēs bieži arī būtam tagad kristieši nemeklējam svēto garu, mēs priekš meklējam kaut ko citu. Dievs redz mūsu. Dievs redz tev šodien, viņš redz tev ikdienā. Es gribu teikt, dzīvosim tā, ka mēs saprotam, ka viņš mūs redz. Dzīvosim tā, ka viņš mūs redz. Svētais Gars ir šeit, viņš ir tevī. Viņš zina, ko tu domā, viņš zina, ko tu runā. Viņš zina, ko tu runāji un kā tu beigās dari. Viņš zina, ka tu melo, ka tu aprunā kādu. Viņš zina, ka tu kurni. Viņš zina, ka tu dusmojies uz viņu, uz citiem, jo dusmas nav no Dieva. Mums ir iespēja nožēlot to, viss saproti. Bet viņš saka, bet es tev, man likās, ka tā brīdī Jēzus atvainojās. Jēzus, tā kā, viņš izdzēsa to laiku. Dievs atsūta tādas lietas. Viņš sūta zīmes no debesīm. Viņš sūta mīlestību no debesīm. Ir kaut kas laiks, ka tev neliekas vispār, ka Dievs tev dzird. Nu, ir tak tāda laika, vai ne? Mēs nevar visiem tāda laika. Bet viņš ir šeit. Un tāpēc mums jābūt kopā. Neatstājiet sapulces, neatstājiet savus dievnamus. Un mēs būtu tie cilvēki kopā, kas meklē. Kas cenšas citam palīdzēt, neaizmirst to, ka viņš ir šeit. Es nezinu, vai mūsu slavētē māk to dzies, viņš ir šeit. Vai to dzirdēt? Nebrot. Andri, tu māk, tu var nadzirdēt?
Neviet, kas ir par slavētiem? Mums tā jau tik par vecās dziesmas.